Labrīt, vispirms par braukšanas apstākļiem. Tad, kā liecina Latvijas valsts ceļa informācija, tad šorīt apgrūtināt braukšanas apstākļi vietām Zemgalē, tāpat arī Rīgas apkaimē un atsevišķi ceļa posmi Latgalē. Tur veidojas apledojums, tāpat vietām arī sniega sanesumi, jo aizvadītajās dienās daudz viet arī putināja. Sliktāka situācija ir uz vietējās nozīmes ceļiem, tāpat arī uz reģionālajiem ceļiem. Bet rīt šorīt ar nelielu mākoņu daudzumu daudz viet skaidras debesis un līdz ar to arī rīts ir visai dzestras Kurzemes vidienē, tāpat arī vietām Vidzemē, kur termometra samiņš noslīdējis līdz -10, -14 grādiem. Tur, kur mākoņa daudz vairāk, gaisa temperatūra atzisusi līdz -5, -7. Dienas laikā uzspīdēs saule, nokrišņi nav gaidāmi, valdošais būs mērens rietumu puses vējš un pēcpusdienā gaisa temperatūra Kurzemē pakāpeniski paaugstināsies un sasniegs +1, +3 grādus. Valsts centrālajā daļā gaisa temperatūra svārstīsies ap 0, savukārt valsts austrumos gan Vidzemē, gan arī Latgalē dienas laikā saglabāsies sals un tur gaisa temperatūra no 0 līdz -3, -5 grādiem. Un arī dienas laikā vietām uz autoceļiem var veidoties apledojums. Rīgā šobrīd gaisa temperatūra pilsētas centrā -4 grādi, bet piepilsētā -6, -7. Dienas laikā tā būs robežās no 0 līdz -1 grādam, bet vakarpusē kļūs augstāks. Un diena Rīgā gaidām